Esiet sveicināti Sporta studijas aizkulisēs, un šī vasara jau ir iesākusies visnotaļ ražīgi Latvijas sportam. Divi čempioni Ziemeļamerikas līgās, Kristaps Porziņģis un Uvis Balinskis, un šoreiz aizkulises priekškaru par notiekošo šajā lielā mēroga sporta platformā aprunāšos ar savu kolēģi Reinošnieku. Sveiks, Reini! Čau! Neierastu varbūt otrā pusē tev sēdēt, tev nav... Pilnīgi cits skats šeit alpā. Tev nav arī sakaru ar režisoru, kurš saka, ka jābeidz mums, tāpēc mēģināsim mūsu sarunu, tu jau pats zini aptuveni raiti, lai viņi ritētu, bet pašam tagad gan raiti ir ritējis laiks, lidojums uz Ameriku, tagad atpakaļ uz līgo svētkiem, ir kaut kāds mieres tagad iestājies, vai joprojām esi kaut kādā tajā aklimatizācijas procesā? Man liekas, ka tas 9 dienas nebūs nekāda liela problēma ar to, ka tu ne tur tai krastā paspēsi pierast pie laika, ne atgriežoties, tā kā nevajadzētu būt problēmām, bet tieši vakar bija dienas vidū, man tāds plīsiens uznāca vienā brīdī, kad saproti, ka nē, tagad vajadzētu diendusiņu, bet kaut kā noturējos, bet vakarā gan liekot bērns gulēt, tā kā nemanot, tu vienkārši esi aizmidzis un visu, un tie vakar plāni, kas bija, kad bērns noliks gulēt, tie visi paliks seceni, bet tā kā, nu, vēl nedaudz jūt tās skrējiens sekas. Nā, noteikti tas vēl būs kaut pāris dienas, bet šoreiz mūsu galvenais saruna temats ir par mēdīju darbu NBA finālos un NHL finālos, par to, ko vispār mēs tur varam dabūt kā žurnālisti, tīpaši vēl no Latvijas, kas nu, ikdienā jau netranslē šo līgas sacensības. Pirmais darbs, priekšdarbs šeit Latvijā, cik tev tas bija? Jo pats esmu arī devies Otupras okeānam, tomēr laikam doties uz fināliem, uz šiem izšķirošiem brīžiem, ir laikam vairāk jāsagatavojas, vairāk jāsūt ēpast, ka iedodiet mums akreditāciju, vai akreditāciju pieteikums vispirms kā tāds? Jā, tur Dacei Klagišai mūsu kolēģei jāsaka milzīgs paldies, tāpēc, ka sākumā tāda pilnīgi vienvirziena komunikācija, tu raksti un nav nekādas atbildes. Un, interesanti, ka uz NBA fināliem tur bija, man liekas, 24. maijs, kad noslēdzās pieteikšanās vispār finālu akreditācijām. Un tur tad vēl nebija skaidra komanda, kas spēlēs finālā. Nu, tas vien liecina par to, ka viņiem neinteresē, kas spēlē finālā. Mēs jau tur taisīsim translācijas, mēs būsim klātienē, mums būs reportāžas un tā tālāk. Tas ir tā normāla ikdienišķa praksa viņiem, ka jūnijas ir klāt, nu tad mums tur jābūt visiem, jo komandējums aplānot sen. Un loģiski tās pieteikšanās beidzās savlaicīgi. Un tad es Dacei teicu, saku, Šreka actiņas ieliec e-pastā, nu to tekstu ievēp tā, ka mēs esam 1,8 miljonu tautu un mums pirmoreiz vēsturē ir latvietis finālā un spēlēties ar to, mēģināt kaut kādā veidā dabūt tās akreditācijas. Nu, principā biļetes mums bija, mēs pat vīzas dabujām un vēl nebija akreditācijas. NBA nedaudz ātrāk bija, bet NHL vispār nekādas atbildes nebija. Arī tad, kad mēs bijām jau Amerikā, 2 dienas pirms, vai 3 dienas pirms, man liekas, 2 pirms mēs lidojām uz Floridu. Es labi, ka ir tāds Mārcis Krasovskis, kurš strādā tajā organizācijā. Es saku, klausies, mēs mēģinām pa visiem kanāliem, bet nu nekādi nesanāk, nereaģē. Šak, zini, nu tur tādu ir daudz, kas mēģina pēc termiņa pieteikties. Tā kā viņš mēģināja caur savu galu, caur Floridas klubu, lai arī visi fināli, visas akreditācijas, visa organizācija ir uz līgu. Tajā brīdī, kad ir fināls, tad tur vispār tur mainiekiem vairāk nav nekāda noteikuma praktiski, bet nu, tad vismaz caur savu kolēģi viņš sakārtoja to, ka viņi panāks pretī, viņi saka, es negarantēju, mēs parunāsim, arī spēlējoties ar šo faktu, ka latvietis ir tuvu, lai spēlētu finālā, vēl nav izgājis Stanley Cup izcīņām, bet viņš ir komandā, un tur ir 2 latvieši, zināmā, un mēs esam jau tik tālu atlidojuši. Nu, un tad, jā, tad pēdējā brīdī, principā, mēs tikām pie akreditācijām, un milzīgs paldies gan Mārcim, milzīgs paldies vēlreiz Dacei, un milzīgs paldies arī organizācijām, kas mums panāca pretī. Bet kāda veida akreditācijas, ko mēs varam reāli iegūt Latvijas televīzijā kā sabiedriskais mēdījis? Burtiņi B un F, vai C un F, tie divi, kas tev sākumā, protams, neko neizsaka. Nu, maz piemērs, piemēram, 2 stundas pirms spēles, līdz, kad ir palikusi stunda līdz spēlē, tu drīksti iet laukumā pafilmēt, kā komandas sildās, tu drīksti, tikai, ja tev ir C burtiņš, tad tu drīksti uz laukumu uzkāpt, mums nebija C burtiņš, bet mēs varam būt pie laukuma, bet uz laukumu kāju nedrīkst spērt, un tur visu laiku skatās, kur tu atrodies, kāda tev akreditācija, tad ir stingri noteikumi, to, ka akreditācija nedrīkst būt redzama kamerā, tu nedrīkst viņu publicēt sociālajos medijos, tu nedrīkst bildēties, tu nedrīkst ierunāt šos te pieteikumus vai stand-ups, kā mēs viņus saucam. Tad es uz stand-up brīdi viņu apgriežu, tajā brīdī man sieviete sāk bļaut virsū, tu labāk apliec akreditācijas, nezinu, vai tu tad drīkst atrasties. Es beigās saku, pagaidi, jūs man te rakstat noteikumos, ka nedrīkst redzēt, bet, zini kā, nu, tu vienu pieteikumu ieraksti, tu viņu apgriez, tu aizmirsti. Nu, tā, tas tāds mazs piemērs. Tātad stundu pirms ļoti stingri skatās. Viņš saka, hei, džentlmeņi, jums tur ir 3 minūtes vēl, jums tur ir izēja jau, tūlīt pat visam jāpamet šīs telpas. Un, bet tajā pašā laikā mēs pājam nedaudz augstāk tribīnēs, tur to neviens netraucēja ierakstīt pieteikumu. Redzējām, ka tur ir ļoti daudz mediju, kuriem jau tur ir nopirktas vietas, kur laukuma centrā ir lielā studija, kur Barklīs ar kolēģiem jau apspriež pirms spēles. Tribīnēs ir vairākās vietās studijas, ka tu ik pa laikam paskaties, hei, re, tur vēl ir Smits sēž rozā uzvalkā, tur ir vēl kaut kāda studija. Tā kā tur viss ir, protams, pārdomāts. Un vēl viens piemērs Dallasā, kad mēs bijām pēc spēles, mēs aizskanam uz preses konferences turpat un tad skrienam uz ģērtuvēm, lai satiktu iespējams Kristapu, kurš tomēr nedavās laukumā. Mēs viņu pa gabalu redzam, ka viņš tur sildās kaut kur. Un tad tur ir tāda rinda ar žurnālistiem izveidojusies. Mēs tagad stāvam, gaidām to pieeju, kad ielēdīs ģērtuvē. Izstāvam, visu tur laiž, bet tajā pašā laikā arī viena sieviete stāv un visiem pārbauda. Viņa tā, hei, šitajām jums te nav ko darīt. Jā, ar šīm akreditācijām jums te nav ko darīt. Un tad mēs tā, jā, izstāvējām un neko. Nu, tāpat mēs palikām gaidot, varbūt, ka Kristaps kaut kur parādās. Un, bet nu, tur nav tādu opciju, zini kā, nāc pa draugam, tur nostājies, te mēs ātri ierakstīsim, tur būs klāt. Un tad ir, protams, tev staigā garām visu laiku, nezinu, Novickis, dziedātāji, Rodrīgies, tur tā, nu, tur dažādas savienības, un tā kā nieza, tā kā pieiet un pabakstīt, paprasīt, klau, varam nevēl interviju, bet neviens tur nedara. Un attiecīgi ar to arī tavs pasākums būs beidzies. Tieši tā, un to mēs arī Normundu runājam, zin kā, tu vari noriskēt, bet tā varbūt tava pēdējā intervija, vismaz NBA sakarā Ziemeļamerikā. It kā nāk klāt cilvēki tur bildējas ar viņiem, bet nu, neviens interviju tur nav jautājis, tāpēc mēs arī neriskējam. Sporta studijas ir sākās ar tavu braucienu un Normundu Palauzis operātoru braucienu Dallas taksometrā, un tu minēji, ka nu, lasīji, kas notiek Dallasā. Tavs priekšdarbs jau bija tā kā izzināt, kas varbūt notiek sportiskā aspektā, kas notiek apkārt, bet praktiski kā tu gatavojies šim komandējumiem, kurš visnotaļ nu, ātri parādījās, ņemot vērā, nu, ka Kristaps ir iekļūst, un tad jāsāk reaģēt. Kāda bija, ko tu darīji vispār šeit Latvijā, lai sagatavotos šim braucienam? Es centos sazināties ar visiem Amerikā zināmajiem cilvēkiem, kas ir, lai pirmkārt jau par Bostonu noskaidrotu, vai ziniet, ka tur kāds dzīvo latvietis. Nu, mēģināt izprast to, bet lielākā daļa, 99% saka, nē, man viena atbilde bija, ka jā, es zinu vienu mākslinieku, dizaineru, kuru sazinājos, bet viņš izrādās ir Latvijā tieši šajā brīdī. Nu, tā kā tur tie priekšdarbi bija pirmkārt īsts laiks, un sagatavoties tu nevari, tāpēc, ka tu nezini vispār, vai tev iedos akreditāciju. Tu vari braukt, un tu minimums ir tāds, ka tu būsi pie arēnas un filmēsi šo vēsturisko mirkli, kur nu, tauta skatās bāros visur, bet būsi tuvu ar cerību, ka nu, mēs nu, kaut kādā veidā mums ir jātiek iekšā arēnā un jāsatiek Kristaps un tā tālāk. Tā kā šis bija pilnīgs nezināmais. Tu nav kam gatavoties, un arī tieši tāpat bija arī aizbraucot turienu. Ok, tu esi ticis pie akreditācijām, bet tu nevari tagad izdomāt, es darīšu tā. Piemērs pirms 5. finālsērijas spēles, treniņa dienu pirms. Un tad tur ir, un arī tur visiem ir jau skaidri tur sistēma, kā tur kas būs. Un es beigās saku, kā jūs visi zinat, kurā vietā ir, uz galdiem nekur nav izlīmēts, nekādos e-pastos nebija, cikos ir spēlētājs numurs 1, tur 2, 3, un kurš treneris kurā vietā būs pieejams. Es pieeju pie viena kolēģa, viņš tā, Nikols Kuba rakstīts ir. Okay. Mēs tur, zini kā, tu skraidi, tu skaties, kurā vietā, kas tur, ko tur Dončičs skatās tajā planšetē, tu tur visu laiku mēģini kaut kā noķert, skatīties, bet sākumā tie uzraksti nebija. Tā kā viņiem treniņš beidzās, tad pēkšņi parādās preses konferences telpa numurs 1, kas atrodas kaut kur, nezinu, kur. Tur būs Joe Mazzulla 1:15, un tad tur viss ir sarakstīts apmēram. Un tad ir katrā laukuma stūrī ir izveidot šie podesti, kur ir spēlētāji atnāk uz 10 minūtēm parunāties. Un mēs tagad gribam Joe Mazzulla dabūt. Skrienam tagad, aizskrienam, sameklējam to telpu, sēžam, nav, nenāk. atnāk Jasons Kīts. Es tur kolēģiem prasu, saku, bet sarakstā, reku, 1.15 ir Mazzulla. Viņš jau bija ātrāk atnācis. Es tā, pagāju, jums visi tā pa minūtēm sarakstīts. Viņš ir tāds pretējs piemērs, jā. Jā, viņš tā mēdz darīt. Viņš atnāk ātri, viņš gari nerunā, viņš tā, nu. Viņš zināja, ka mēs jau te viņu gaidīsim visus. Tā, nu labi, nu žēl, nu labi, mēs tagad skrienam apakaļ. Bet šīs preskonferences, viņas ir, cik saturisks viņas ir? Ko tu varbūt, nezinu, ar amerikāņu kolēģiem vai citu valstu kolēģiem, cik tiešām var kaut ko pajautāt, vai tur arī reglaments, ko tu drīkst pajautāt, vai tur nav tāda ierobežojuma? Man bija pirms pašas spēles, nepilnu stundu vai stundu pirms spēles arī ir, abi galvenie treneri ir pieejami. Un es gribēju tādu nestandartu jautājumu uzdot, un tur ir arī sava hierarhija. Tur priekšā ir cilvēks, kā tāds kā moderators tajā preses konferencē, kuram ir austiņas, kurš sazinās ar diviem mikrofonu padevējiem sānos. Viņiem ir sava iekšējā komunikācija, kas ir interesanti, ka preses konferences skatoties pēc tam YouTube'ā, tu neredzi, tu nedzirdi to visu to sajūtu un to tusiņu, kas tur apkārt ir. Viņš tur bieži vien pasaka, ka tur, hey, Mike, come here, tur visu kaut kādas tur padomas viņam pasaka, tur 4. rinda, 3. vieta. Un tad viņam ir, protams, tam moderātoram jau tur, viņš jau tur vārdos sauc jau tur apmēram, jā, jā. Reinis. Reinis, jā, un tagad tā preses konferences tieši pirms 5. Spēles man bija doma tāda par, zin kā, bija ļoti daudz neskaidrība par Kristapu Porziņu, un es viņam gribēju pajautāt. Vai tu varētu, lūdzu, salīdzināt šo situāciju ar Kristapu Porziņu? Ko mēs darām? Mēs ieslēdzam airplane mode, tā kā lidojuma režīmu, uzliekam silence, un lai viņš tur vibrēts telefons, vai tomēr ieslēdzam kameru. Un pirms tās pēdējās spēles, kas bija, nu, ja viņš pateiktu, we switch on the camera, nu, un tad, nu, tas būtu vienkārši tāds baigi foršais tāds raksturojums visai šai situācijai, un es tagad jau laicīgi ieņēmu to vietu un roku pacēles, gaidu kaut ko, un tas moderators man pamana, un tā kā skatās, bet man priekšā tā pēkšņi vienā brīdī paceļ, viņš tā, es ko, Mike, nu, tam iedām man priekšā sādāšiem, un viņš, protams, paprasa, what's the situation with Kristaps? Otrēd jau nejautā šādi. Nu, jā, un tad tikko, un Joe Mazzulla, zin kā, pirms spēles ļoti nopietni. Viņš tur tād, nu, jā, es zinu, ka tev sanāk šādi jautājumi, it īpaši ar Valančūnu pasaules kausā. Jā, nu tas atdzīvina preses konferences, bet es tā nemanīju vispār nevienu. Bija centieni, ka, nu, tur bija tā tēvu diena, kas tika pieminēta tur. Tie bija tādi nestandarti jautājumi vairāk Luka Dončičam, tika jautāts tad tajā pašā laikā par Eiropas. Viens žurnālists sāk prasīt par futbolu. Es domāju, nu būs beidzot, jo es pēc tam pamanīju, ka viņš skatās to futbolu, bija treniņa laikā Slovenijā spēlēja. Un viņš vienā brīdī jāsēž, roku uzlicis uz oda, kaut ko visi mētā. Es domāju, kā, nu viņš tagad beidzasi treniņu. Nu, protams, tas vairs nav nopietnais treniņš, tās ir pēdējās 10-15 minūtes, kur mēs ne pusstundu drīkstēja atrasties. Un viņš jau tur ir izmētājies, un viņš jau, protams, sēž, skatās, un beigās nevarēja saprast, ko viņš skatās, un tad beigās es sapratu, ka tas bija Slovenijas-Dānijas mačs, man liekas, bija 1-1. Un viņš beigas laiks skatās, un tad preses konferencē vien žurnālists prasīja, viņš saka, jā, par futbolu. Un viņš pilnīgi, nu, viņš nezinu, varbūt nezināja, ka Eiropas čempionāts notiek vai kā, bet šā laikā mēs viesnīcā pamostoties 9 no rīta, nekad tā neizskaties futbolu, kas iet Eiropā tiešai dēļ. Nu, lūk, un viņš sāk pa futbolu, un tad beigās viņš vienkārši salīdzināja ar Madrides Reāli. Vai tu vari salīdzināt, ka ja Madrides Reāli Eiropā ir tāds grants, vai basketbolā tu varētu teikt, kas ir tās dominējošās komandas, un tu viņš nosauc, ka Celtics un Lakers ir tas, kas ir Madrides Reāli, bet nu tu par Eiropas čempionātu nebija. Bet arī paši spēlētāji kaut kā visu laiku novirzās diezgan. Tur, ja grib kaut kāds bišķi nestandarta jautājums, viņi ļoti uzmanīgi, jo viņi zina, ka no kaut kā, nu tā kā unicorns radās, ja, vai jebkura lieta, ko tu tur pasaki preses konferencē, ka tā tev pēc tam var. Domāts. Jā, tāpēc viņi tā baigi izvairās tur no tādām baigi, nu, smieklīgām atžgānām. Bet par tādām aizkulisēm vairāk runājot, esam redzējuši arī Luka Dončičs vienā preskonferencē pat 3 valodās sniedz atbildi, un bieži arī sloveņu valodā, kāds no žurnālistiem uzdot, viņš brīvi atbildēja. Cik reāli, ka tu varēji uzdot Kristapam jautājumu latviski? Un vai vispār varēja tikt pie šādas iespējas? Es varēju, noteikti. Nu, es nevaru teikt, ka garēji, es tur varēju celt roku, tur ir daudz tādu, kas ceļ roku. Es pieļauju, ka moderators, kurš nezina, kas tu esi, un tāpēc viņš varbūt domā, nu, kāpēc man jādod vārds, es pirmo reizi to džeku redzu, ej, nu, sazinu, ko viņš tur kādu jautājumu uzjautā, vai es nezinu, tiešām viņš daudz sauca vārdos tur un tā tālāk, bet pilnīgi iespējams. Vienīgais, nu, cik aktīvi to roku celtu, jo tas minūšu skaits arī ir ļoti mazs, un piemēram, tā preses konferences vienīgā, kuras Kristapu satiku, ir tieši pirms preses konferences viņš sniedz interviju latviešu valodā pēc titula izcīnīšanas, un pēc tam viņš iegāja, un es redzēju, tur visi rokas ir pacēlušas, nu, kur es vēl ietu, ja es tikko jau runāju latviski ar viņu un vēl prasītu jautājumu latviešu valodā. Teorijā tas bija izdarāms, bet es tur tā netraucēju labāk, lai visi pārējie mēdī tiek pie intervijas ar Kristapu. Tomēr izdevās Kristapu satikt Dallasā pirms došanās uz Bostonu, vai tas bija jau pirms? Dallasā nē. Dallasā nē? Nē, Dallasā. Tas bija Bostonā, jau esot Bostonā. Mēs bijām Bostonā, tā bija tā mēdī diena, un brīdī, kad es biju aizgājis aiz groza, kur izrādās arī nedrīkstēja atrasties, bet nu, es biju bez kameras, tāpēc es nebiju tik uzreiz tāds aizdomīgs tiem vietējiem, kas tur uzreiz man izķerta. Bet tieši sanāca tā, ka jā, Kristaps nāca garām, un viņš ieraudzīja, o, Latvijas televīzija atbraukus, un tad es ātri izstāstīju, jā, ka mēs bijām plānojuši braukt vispār uz 4. spēli, noteikti fināls beigsies 5-6 spēlēs, nu tā zinot abas komandas. Un tad braukt ar 4. gadījumā, ja būs 3-0 vai, nu, bet tā arī bija 3-0, un beigās mēs mainījām plānus, lidojām uz Dallas, jo nu, tu jau nezini, kāda būs tā situācija, un būt Bostonā, filmēt, kā bostonieši jūt līdzi savai komandai izbraukumā un skatās šo spēli, un pēc tam to tusiņu Bostonā nofilmēt, bet nebūtu klāt tur finālā, uz kuriem tu esi aizbraucis, tas būtu grēks. Tāpēc mēs aizlidojām uz Dallasu, mainījām plānus, jā, un tā kā tās aizkulises arī tur bija. Es uzņēmu laiku, nu, kopš brīža, kad es izgāju no mājām, un līdz brīdim, kad es Dallas arēnā spēru, kā bija 20 stundas tieši pagājušas, tā ka mēs sēdus pozīcijā šo 20 stundu laikā kaut kur lidojumos bijām gulējuši, un pēc Dallas spēles bija arī tā doma, ja nu gadījumā viņi izcīna titulu, mēs nemaz neņemam, mums nav jēgas vēl tērēt laiku no lidostas, braukt, čekoties viesnīcā iekšā, atstāt somas, kamēr tur visu. Un tad tur, nu, tur pārāk ilgi, pārāk daudz nezināmā, tāpēc mēs koferus arī, kā mēs atstājām, tas bija vienkārši menedžments, jo pēc 11. septembra notikumiem lidostās Amerikā nav vairāk tādu vietu. Vairs nav mantu glabātos. Mantu glabātos nav. Un mūsu plāns bija tieši tāds, mēs aizlidojam, atstājam mantu glabātuvē, uzreiz pat taisno uz arēnu, filmējam, esam to klātbūtni, jo tur pirms spēles tā atmosfēra jāsafilmē un tā tālāk. Un tad beigās mēs sākam meklēt, viņi saka, mums nav, mums kopš 11. septembra traģēdijas nav vispār nekur tāda opcija. Labi, jūs varat, nu, kad mums lidojums? Saka, mums ir 5 no rīta lidojums, nākamajā rītā. Viņi saka, nu jā, pamēģiniet iečekoties, tur mēs uz vairākām vietām skrienam, tiem koferiem rādam, viņš saka, sorry, nē, mēs tā nevaram, tik ātri nevaram, es jums konkrētajā dienā, ja es pēc pusnakts būtu, es varētu iečekot somas. Nu, lūk, un tad beigās mēs pilnīgi uz citu terminālā aizbraucām tā kā ar mazo transfēriņu vai shuttle bus, vai kā viņi sauc. Un tad aizbraucām uz turieni, atradām savu avio kompāniju un izstāvējām rindu. Un tur nedaudz muļķi notēlojot arī, kā viņi tā visu tā kā iečako, visu notiek, bet viņi sāk skatīties. Viņi saka, bet puiši, jums lidojums ir 5, un tad tā ir nākamā diena, es nevaru jums tagad iečakot. Šureka acis atkal, un tu izskaidro situāciju, kāda ir tā, kāpēc un kas. Nu, tā kā tāds menedžments, un tad beigās viņa pat nepārvaldot tās somas, kas arī ir pilnīgs, nu, vienkārši nesaprotam. Jā, nesaiet kopā, jā. Nesaiet kopā, viņi saka, labi, puiši, es sapratu situāciju, tur atbraukšu no Latvijas uz finālu, un ielika ofisā, izsniedz mums kaut kādas mazos vaučerīšas no rīta, kad nāksiet čekoties, tad arī parādīsiet. Un pēc spēles atbraucām, tad arī sanāca lidostā kādas 3 stundas gaidīt vispār līdz atvērst to check-in mums. Un tad bija cita meitene jau, viņa saka, kā tas ir iespējams, jā, ka tas nav. Nu, tā kā es saku, tur, ko tu tur var plānot vispār? Nu, šādā veidā tu mēģini reaģēt, kaut kur skriet, kaut ko darīt. Nu, un jā, tā kā tu man jautāji par Kristapu, tad es viņu biju saticis, jā, dienu pirms pirms mēs ejam tālāk par Kristapu, par šo fonu, kas vispār ir finālsērijās, Browns Tatums pret Dončiču ar Irvingu, kurš labāks, vai Boston var uzvarēt bez Kristapa, un ka Irvings ir vairs neieredzēts Bostonā, un dažādas šādas finālsērijas tiks tā saistošas tematika izvirzīta, bet cik reāli tas ir uzpūsts, kā šī drāma vai paši spēlētājiem pievērš uzmanību, vai tas ir žurnālistu veids, kā vienkārši piešķirt vēl papildus tam notikumam, ko tas saturu, un piešķirt vēl tās oglītes, lai nav tikai basketbols, bet pājam malā un paņem kaut ko vēl no cita rakursa. Es tā uz vietas tur vai preses konferencēs vai kaut kur kāds tiešs jautājums tur par šo tēmu nekur nedzirdēja, ka kaut kur kāds tiktu provocēts tur vai varbūt Irvings, jā, kaut kādā ziņā, bet viņš pats kaut kādos brīžos tur atbild, un viņš pats arī pasaka, klausieties, es nevēlos, lai šis tiktu uztverts kā tāds tagad karš ar mēdījiem. Es neatceros, par ko precīzi viņš atbildēja, bet viņš tā nogludināja to situāciju, bet tā kā iedzēla tāpat. Viņa tur, es saku, viņa uz tā lielā kubā pirms tam uzlika, kāda viņam tur statistika, jā, kopš viņš ir uzkāpis virsu uz Lucky. Viņš tur sildās, tur, jā, tā kā loģiski viņš jau neskatās uz kubu. Bet sanāk, tad viss šis, ko mēs, par ko es tev jautāju, tas vairāk ir šajās studijās, eksperti, kuriem nav jārunā ar to pašu sportistu, viņi atļaujās, protams, ka vairāk. Tad viņi spriež no malas un tur salīdzina, un ka tam ir tas sliktāk spēlēt tur. Tad tādi tieši jautājumi acīs tur pašiem spēlētājiem. Es nemanīju, ka kāds tur provocētu vai kā. Bet, protams, tur līdzjūtāju vidū ir... Tas uzkurina noteikti līdzjūtājs. Uzkurina, protams, arī ne, bet viņi ļoti labi, Bostonā ļoti tur tiešām katru spēlētāju zina, un, piemēram, par tādu pašu Kyrie aiziešanu, tur, viss, es saku, katrs pieslēgums, kur es kaut kur biju, es dzirdēju F Kyrie fonā, es kaut kur jāgriež ārā tev tie lamvārdi, kā viņi tur saka, to kreklu dedzināja, kreklums pļaudīja virsū. Tā kā viņi tur tā... neieteikt Kairijiem kaut kur atrasties zils, netīšām Bostonā, tur tiešām ļaunatminīgi tādā ziņā viņa. Tur ir šī angliski vārds love-hate attiecības, ja mīli, nemīli, tur balts melns, tur nav nekas pa vidu. Bet pirms fināla dienas mēdīju tikšanās ar komandām teica, ka izdevās varbūt ne tajā oficiālajā veidā, bet tomēr satikt Kristapu, cik viņš bija varbūt, nezinu, pēc tām sajūtām priecīgs redzēt, ka arī no Latvijas vai bija tas fokus un arī viņa neziņa par to, kā viņš varēs atgriezties un kad viņš varēs atgriezties laukumā. Tur redzēja viņu jau iekšā tajā finālsērijā, viņš ir nosvērts vai atbrīvots, kāds viņš bija? Atbrīvots, viņš laik ir tāds, tu nepateiks, vai viņam sāp, vai viņš ir dusmīgs. Es abrīnoju tādā ziņā viņu, es tieši ar Normundu, mūsu operātoru, spriedu, ka es gribētu ar viņu padzīvot nedēļu vai divas, piemēram, sezonas laikā, lai netraucētu, bet ka tu reāli redzi to reālo dzīvi. Mēs, man liekas, tur tik ļoti maz zinām. Tikai ir daži cilvēki pasaulē, kas zina, ko nozīmē tāds dzīvesveids, ka tu vari pats normāli kaut kur iziet uz ielas, ka tev visu laiku kaut ko grib no tevis vai nobildēties, vai tās standarta lietas. Un otrs ir arī tas, kas paliek aiz, cik viņam tiešām ir kaut kāda sadarbības piedāvājuma, cik grib investorus piesaistīt, cik grib nofočēties vai interviju tur tādā un tādā žurnālā. Tās visas lietas ir tādas vispār mistiski un nezināmas. Viens ir tas, ko tu vari gribēt, jā, mēs jau esam šeit astiņas Latvijas televīzijā atbraukuši tavējā tauta, taču grib dzirdēt latviešu arī kaut ko, bet no otras puses mēs atkal būtu baigi interesanti saprast, cik daudz un kas viņam, kas paliek aiz kādra, ko mēs nezinām, cik daudz ir raust. Kādi ir šie vispār apkārt? Vienkārši, jā, tā kā bija tas fināla gājiens, tur tu vienkārši redzi to, ka visu laiku ir kāds, kas viņam Kristaps uzbļauj kaut ko. Viņš jau ir iemācījies, un cik es tā no malas redzu, ka viņš ir iemācījies nedzirdēt, ka viņam tepat blakus bļauj viņa vārdu, bet viņš jau zina, apmēram, kur viņam ir jāiet un kur tu nedrīkst baigi pievērst uzmanību, bet tas nav tikai viņam. Es tā pamanīju arī, Tatums tāds pats. Viņš iet apkārt, viņam viss tur bļauj, un viņš ir pārtrauc, bet šis ir viens no tiem aspektiem, ko tu varbūt par šo industriju pamanīji, kā kaut ko savu jaunu, jo tu esi bijis iepriekš arī Amerikā pie mūsējiem NHL un NBA, bet tagad varbūt pastiprinātāk tu kaut ko redzēji, ar ko ir īpaši šis profesionālais sports, kas ir pēc būtības liela daļa izklaides industrijas sastāvdaļa. Es nezinu. Es brīnos par to, kā tādā Amerikā, nu Amerikā, protams, man liekas, tas ir iespējams, nu tā pārdot, uztaisīt šādu produktu, kuram ir, nu, īpaši tās parādes laikā tu tiešām skaties un domā, pagaid, tie sportisti ir, kas viņi ir dievi, viņi tev padara dzīvi labāku, vai viņi tev, ieraugot viņu, tev ir kaut kāds mini-orgasms, es atvainojos, jo tā sajūta tiešām bija tāda, ka klausa cilvēki, kaut kas nav ritīgi šajā pasaulē. Skatoties arī translācijā, tur amerikāņu žurnālisti intervēja vietējos, kas ir pie parādes šī ceļa vēlas, un jautā, nu, ko jūs redzējāt? Es redzēju Tatumu, redzēju Kristapu, un viss. Ar to viņiem ir šī elku satuvināšanās, aptuveni viņa izpildītā misija. Jā, tas man tiešām paliek tāds ļoti liela tāda mistika, kā var būt, ka visa pilsēta staigā zaļā krāsā, ka katrs to, ja tas ir oriģinālais krekls, tad ir $130, tad tu mēģini to konvertēt naudā un domā, kā tas viss, kur tas viss aiziet, un tad, nu, protams, tas biļešu cenas, pa ko viņi gatavi maksāt, tur no tāda attāluma skatīties hokeju vai basketbolu. Es nezinu, man tā nav līdz galam izprotams, kas tas ir, bet arī tas spēlētāji tur miljonāri 30 plus vecums, un tad tur dejo, un tur katrs sasveicinās, tur es tā domāju, ja es tagad tā no rīta nāktu uz darbu no Raimonda, tur pirms Sporta Studijas sākumā. Jā, es domāju, nu labi, nezinu, varbūt mums skatītos kā uz dīvainiem, bet tur tā ir daļa no šova, un tur tas viss tā notiek, un tie stīli, kā viņi tur nāk, visi ar tām drēbēm un viss, tas ir tā bišķiņ dīvaini, bet part of the game vai part of the show, tā kā tu latviskos, nezinu, bet tas man liekas tāds mistisks, bet tajā tā otra puse, vēlreiz es saku, es nezinu, cik viņi ir. Patiesi? Patiesi, tas ir viens, otrs ir jā, tas, ka tu vari visu kaut ko, tu vari atļauties tur to ekskluzīvo dzīvi, bet no otras puses tu jau vari iet tikai uz tiem dārgiem restorāniem, un tu jā, tur kaut kur. Jā, es nezinu, privātas lidmašīnas un viss, tur... Viss privāts. Jā, tāpēc, man liekas, Latvijā ir tas fenomens, ka, es nezinu, arī neesmu staigājis vai Kristapam līdz, bet, man liekas, viņu ieraugot, tur kāds parādīs ar pirkstu, bet neskries klāt, mēs tā tik ļoti tur... Nav tik liela tie algi. Kā ziemeļa tauta noteikti to privāto telpu vairāk respektē. Jā. Bet fināla diena, šis, manuprāt, ir... Viens no vēsturiskākajiem brīdiem, manuprāt, bet noteikti arī Latvijas sportā, to starp arī tev kā sporta žurnālistam, tas bija olimpiskajās spēlēs, daudzos arī citos svarīgos brīžos, bet raksturo, kas notiek tajā fināldienā, ir izcīnīta NBA trofeja, čempionu tituls. Latvijas ir daļa no komandas. Pirms tam jau bija divas stundas pirms spēles, ka es izgāju paskatīties, kas notiek laukumā, un tu redzi, ka Kristaps sildās. Un Kristaps sildās nevis vienkārši tā tur pamētāja, tur katru standartiņā parunā, pasmējās, bet viņš tiešām agresīvi tā sildās un izpilda un ar visvaru pagriezieniem metienus un tālmetienus pēc piespēlēm un tā, ka skraida un tiešām ir tāds, tas skatiens uz to grozu un bumbu ir tāds, te kaut kas būs šodien, tā tev jau tā sajūta un tad tu tā, hei, viņš spēlēs, tā izstāsta, ka spēlēs, un tad vēl nav paziņots, ka viņš dosies laukumā, bet, jā, tāpēc man tik ļoti gribējās to jautājumu par to airplane mode vai kameras lēdzam iekšā, un tur tajā brīdī jau likās, ka jā, ka Kristaps būs šodien. Bet kā viņi mīl Bostonā, jo atceramies pirmā fināla sērijas spēle, Kristapa gājiens cer šo tuneli uz laukumu, un jau publika kliedzi, aplaudēja sajūsmā uz vietas tur esot. Ko tu saprati? Kas Kristaps ir Bostonā? Viņš ir A-klases sportists. Tāds, kas ir, es nezinu, A vai top vai elite. Jā, elite. Viņš tiešām ir, viņš ir viens no tiem, kuru liek plakātos, viņš ir viens no tiem, kuru piemina sižetos. Viņš arī parādē bija viens no tiem retajiem sportistiem, kam ir vienam pašam tas dagbolts piešķirts. Vairāk no tiem bija pa diviem spēlētājiem iekšā un plus viņu tuvinieki. Tā kā viņš bija viens no pirmajiem arī bija, kas mums bija Mazzulla, Tatums, Brauns un Porziņģis, man liekas, tāda bija tā secība. Tā arī viņš tur... Tāds ir Kristaps pilsētā, un pilsētā viņi tiešām tur redz krekliņus, tas nav tā, ka... Tā kā Ņujorkā bija viena brīdi, ka viņam tur eksplodēja un tagad visi sapirka Porziņu krekliņus, bet tiešām ir tā, ka cilvēki novērtē. Bet šī aršība ir viena lieta, bet vai nu aprunājoties vai mēģinot sajust šo patieso vilkmi, ko Kristaps ir radījis. Viens ir krekliņos, ko tu redzi, ja cilvēks ir kaut kas vēl ko tu pamanīji? Nē, viņi daudz saka, jā, mums patīk, viņš ir atvērts, smaidīgs, savējais, tāds kā nu, ģimenes loceklis, un to viņš jau ir iekarojis, un es saku, tas patīk gan vietējiem medijiem. Vienmēr var, es saku, kā bija viena tā sieviete, ko es intervēju, kas jau tur zina, kā viņam patīk, kā viņš pamiedz ar aci, vai viņš tur rāda šitā, un tur jau ir jau simpātijas izveidojušās pret viņu. Nu, es saku, tā kā viņš nāca laukumā, tur, nu, tu to nevari ne nopirkt, ne pasūtīt nekur, ne tur ar vienu labu spēli. Tagad, jā, Kristaps dodas laukumā. Nu, viņi uztver viņu kā tādu vienradzi un tiešām, jā, nu, es saku, tagad arī pēdējā spēle, kas bija, kad viņš iznāca laukumā, nu, arēna vienkārši sāk vibrēt, tu vienā brīdī nesaproti, tu paskaties, Kristaps ir kājās piecēlējis, viņš tuļi tikai vilks nost iesildīšanās māju. Jau tagad skatīties. Jā, un tajā brīdī vēlreiz, ka piesaka Kristaps Porziņģis on the court. Tad vispār tā arēna vienkārši, nu tur tā, ka tiešām tev ir zosāda, un tu jūties pilnīgi nereāli un nopietni. Tas, nu, ko tu šobrīd redzi, nu tā atmosfēra. Tas ir Latvijas puisis no Liepājas. Jā, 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 un vienkārši visa arēna, tur 20 000 vienkārši ir ekstāzē, tāpēc, ka mēs sagaidām Kristapu laukumā, jā, viņš ir satraumēts, jā, viņam tur tā kāja jau kārā, bet viņš ir mūsējis, un viņš mums te cīnīsies, un nu, jā, nu tas... Pārlecot ātri uz Latviju vai īsta replika par šo, mēs, protams, novērtējam un apzināmies, ko Kristaps ir sasniedzis, kādā līmenī viņš spēlē, bet vai tur uz vietas tev esot, ir sajūta, ka mēs nesaprotam līdz galam, kādā līmenī viņš ir. Mēs redzam arī sportziņās, Sporta Studijā, mēs stāstam, cik viņš pieņemsim punktus, samats viņa epizodes no spēles parādam. Visi fenomenāli, to neviens nevar noliegt, bet vai tev atrodoties tur uz vietas sajūta, ka mēs Latvijā tomēr līdz galam neapjaušam? Kas ir Kristaps, kur viņš ir un ko viņš dara? Mēs neapjaušam, tiešām neapjaušam. Man gribu salīdzināt bišķiņu Space Jam to filmu, ka tev tur arī, nu tev ir, ja tev vajag, nezinu, nu labi, Hollywood filmu uztaisīt, tu nevari salikt tur 5 baltos džekus un nu, vairāk vai mazāk visi būs vienādi. Nu, tur vajag tumšādaino, tur vajag aziāti, tur vajag no katras rases, tur vajag arī kolorītus cilvēkus. Viens garš, viens sīs, viens jogdaris, viens tur nu, biznes, viens muļķis. Nu, tur, nu, lai uztaisītu tādu komplektu. Un ja mēs par šo runājam, tad tur ir viss kopā tajā. Un Kristaps ir pirmkārt nenormāli garš. Baltais džeks no nekurienes viņu izpratnē. Tas ir, kur vispār pasaules otrā malā jūs esat. Viņš ir jautrs, viņš ir smieklīgs, viņš ir talantīgs, viņš var, un tas, ko viņš var izdarīt laukumā. Tas viņiem jau ir tāds vienkārši, wow, kas tas tāds ir pie mums. Visi viņu sauc par iztrūkstošo puzles gabaliņu. Viņš ir pievienojies ģimenei, tur Teitumam, Braunam, kur tur jau ir no principā zīdaiņu vecuma, nu, ja tā var nosaukt viņa karjerās. Tā kā tur tas viss stāsts, tā visa kopējā bilde, un tieši tāpēc jau viņi tur, es nezinu, es pieļauju, ja tur būtu ambīts, tur nebūtu tik ļoti priecīgi viņi visi tur par viņa klātesamību. Nu, iespējams, no sportiskā ziņā jā, bet nu, tur viņam vēl būtu kārtīgi jāapstrādā, lai iemīļotu tur vietējo līdzjutēju sirdi. Cik daudz tu vari pavērt no tā, kas tev bija iespējams tieši pēc izcīnītā titula? Līdzīgs stāsts, ka skatās kādu burtiņu jums uz akreditācijas, vai tomēr, ka pirmais latvietis un Celtics izcīnījis titulu, kaut kādā mērā tās durvis ir nedaudz plašākas. Beidzās fināls spēle, izskanēja fināls filpe. Kāds ir jūsu tālākais stāsts? Es vēl atgriezīšos Dallasā, kur es pačukstēšu, ka mēs no spēles neredzējām ne sekundi. No 48 minūtēm. Lai tu saprastu, jā, mēs aizlidojam uz Dallas, mēs tiekam pie akreditācijām, bet vēl visu kaut kur ir kvadrātu kodu pie sienām ar media seating, jeb mediju sēdvietām. Un tad es skanēju un eju cauri, tur kaut kādi 350 mediju, visu kaut kur meklēju sākumā pēc mūsu burta, LTV, Latvijas televīzija, varbūt Sporta Studija, vai nezinu kā. Tīna cauri vispār nav, mēs neesam, nav tur arī Europa, iekavās Latvija, vai nu nav. Tīna cauri nav. Es domāju, nu nopietni, no akreditācija ir, tā tad ir jābūt arī vietai. Tad beigās mēs saprotam, ka nav, mēs nevaram nekur iet arī tur augšā uzbraucot, mums uzreiz ir skatās, kur jums vieta parādiet, kurš jūs esat sarakstā. Saku, mēs neesam īsti, varbūt kāds nav atnācis, viņš tā skatās, kas nav atnācis, pasties, mēs tā, saku, panāc, jau pasties, mēs aizējam, viņš saka, nu, tu redzi kaut kur brīvu vietu, nu, tur vienkārši ir viss pilns. Un mēs tā, nu, tur vēl bija tādas vietas, kur bija cilvēkiem ar ratiņiem paredzētas. Tur, protams, cilvēki ar savu saka, mēs nevaram, mēs muguši šeit nedrīkst stāvēt, iztīnieties prom. Un mēs no spēles neredzam neko. Mēs neviens aizējam lejā uz mediju zonu, kur ir preses konferences telpas divas, un tur ir lieli ekrāni, un tur vēl ir pilns ar žurnālistiem, kuri tādi paši kā mēs, kas netiek iekšā. Nu, tas vienkārši, lai tu saprast, cik daudz ir akreditētas spēles, cik maz vispār tiek iekšā, lai paskatītos. Protams, tur liela daļa ir operatori, kuri ir gatavi filmēt, kuriem acīm redzot, mums nepretendē uz tām mediju vietām arēnām. Bet, laikam, ir finālsērijas ietvaros, vai ne? Jūs atceros, tagad mēs arī... Nu, nav tik liela interese vienkārši. Ar operātoru Normundu bijām pie Mirzlīkina, un toreiz arī vēl Matīs Kilnieks bija Kolumbusā, pie Bļugara Pitsburgā un pie Dāvi ar Andžēju Vašingtonā. Tad mums arī bija šīs mēdīja pozīcijas, bet tur mums bija galdiņi, kur bija rakstīts Latvijas televīzija. Jā, man ar tā bija. San Antonio pat bija uzlīmēts, jā. Bet tā ir regulārā sezona. Finālsērija ir pavisam cits šovs. Jā, nu, protams, tur tev ir interese tāda, ka tur ir no katras komandas, kas spēlē līgā, noteikti būs kāds žurnālists, kāds mediju pārstāvis. Nu, tad, nu, tik liela ir tā interese tam lielajam finālam. Nu, lūk, un mēs tagad šo pieredzi izstāstam Dacei. Es saku, zin kā, nu, paigi vajadzētu. Ja ne tikt pie vietām tribīnē, nu, protams, ka gribās redzēt to spēli un sajust to īsto arēnas atmosfēru, nevis kaut kur aiz sienas tu dzirdi, un te ekrānā ir aiztur, vēl arēnā visu tur, jā! Pasties, pēc 2–3 sekundēm tikai televizoriem. Un tu tāds, jā, mēs esam finālā. Nu, okei. Tas parāda hierarhiju. Bet labā ziņa bija tāda, ka Dallas tur pārliecinoši uzvarēja. Un tagad, braucot atpakaļ uz Bostonu, tad es atceru rakstu, mums kaut kādā veidā ir jāmēģina dabūt tā ieeja ģērtuvē, lai mūs ielaiž ģērtuvē, jo tur ir ļoti arī limitēts skaits, kurus tur ielaiž ģērtuvē. Nu, mēs mēģinām sazināties. Es pats arī rakstu e-pastu starptautisko, tā kā NBA starptautisko mediju tur cilvēkam, Maikls Bardā, un tad beigās arī nezinu, cik daudz Dacis faktors, cik arī mans, cik Porziņģa faktors primāri. Jo viņš, nu, protams, redz, ka mēs esam no Latvijas atlidojuši speciāli šo vēsturisko notikumu. Un tad viņš pamanīja mūs pēc tam jau, kad mēs sekojām Kristapam. Viņš ieraudzīja man karogu rokās, viņš saka, hei, tu esi Reinis? Es saku, jā, un tad pienāca, viņš saka, ka viss ir kārtībā, viss sanācis, es esmu Maikls. Es tā, es saku, milzīgs paldies tev, tiešām tu visu Latviju novērtēs to, ka mums iedevi to mazo aprocīti, kas jāliek pie akreditācijas, lai varētu tikt iekšā ģērbtuvē. Tātad var tikt iekšā ģērbtuvē pirms spēles un pēc spēles. Pirms spēles, tā ir, nezinu, neatceros, tur laiks pusstundu, nē, no arī tajās robežās, ka tev izmet no arēnas, un tad tur ir 15 minūtes. Nu, labi, aiziesim, mēs nekad neesam bijuši šādā situācijā, pat Latvijā nav tādas, nu, ka tu pirms spēles var ieiet. Tagad mēs stāvam rindā, izstāvam to rindu, tur tas Boston Celtics logotips, tur nezinu, kas tur būs iekšā, zin kā. Tagad ieejam iekšā, nostājamies pie tāfels, tur ir tādā iekava veidā tā ģērbtuve. Tur sēž tādi tālākie rezervisti, tur viens blakus telefonu, viens tur sudoku pildu kaut kādu. Es tā saku, tur, nu, tur atnāks kāds, kas tagad notiks, tur vienai žurnālistēs prasa, būs kaut kādas intervijas, nevaram iet. Saka, teorijā jūs varat šitiem džekiem iet klāt un prasīt, ja jums kaut kas interesē. Viņi saka, tie labākie spēlētāji jau nenāks. Viņi ļoti labi zina to laiku, kad mēdī tiek ielaisti, un tas arī kaut kāds pilnīgi, es nezinu, priekš kam tas ir vajadzīgs, bet formāli tātad mēdījiem ir iespēja ieiet ģērbtuvē uz tam 15 minūtēm sagaidīt savu spēlētāju. Labi, Jason Tatums ienāca. Neviens viņu netraucē. Es arī domāju, nu, kurš neiešu pirms spēles klāt viņam, nu, tur, ja neviens to nedara, nu, kāpēc mēs ar Normundu stāvam? Filmēt neko nedrīkst. Bet intervēt teorētiski varētu? Teorētiski jā, bet tikai, jā, man tā menedžerīte, kas tur stāv, viņa saka, jūs drīkst filmēt tikai tad, kad jūs intervējat un to, ko jūs intervējat, neko apkārt, ne tur skapīšas, ne botas, neko. Un tad tur bija NBA cilvēki, kas acīm redzot vēlāk būs kaut kāda filma vai kas, bet viņi visi tādās ar NBA logo vestītēs, un tad viņi staigāja un tur filmēja visu. Tajā pašā laikā Tatums tur pilnīgi mierīgi noģērbjās, lai pārģērbtos. Un tad viņi tur redzēja, ka viņš pliks ir, un tu sāki tam džekam tur rādīt, ko tu filmē pliku cilvēku, lai viņi dod viņam privacy, no tā kā dod privātumu tā tālāk. Labi, mēs nostāvam to laiku, saprotam, jēgas no šī nekādas nebija. Nu. Un pēc spēles atkal tituls ir izcīnīts. Mēs jau tur salikuši pozīcijas. Tātad Normunds stāv pie ģērbtuves, gaida rindā jau, lai varētu tikt iekšā uz čempionu svinībām. Es stāvu vairāk gaitinī, uz kuru viņi skrēja ārā laukumā un skrēja atpakaļ. Tur es stāvēšu un nofilmēšu ar telefonu sociālajiem mēdījiem saturu, kā viņš tur skrien, viņš iespējams ģimenes attiek tā tālāk. Bet tajā pašā laikā Normunds ar to visu uzmani, ja nu gadījumā ir ģimene, lai skrien ārā uzreiz un filmē to, kā viņi tur samīļo Kristapu. Jā, gaidi, un tad vienā brīdī tad bija ar tevi vēl saziņa rīta panorāmā, un tad vienā brīdī es jūtu, ka pagaiz tāds klusums. Tā kā norimies tur, un viņi izrādās pa citu pusi ir ieskrējuši ģērbtuvē. Nu, labi, ka Normunds to bija pamanījis, viņš ieskrien iekšā. Nu, protams, tur viss tas saturs, tas vidējais augums ir 2,05 apmēram. Tu ej iekšā, tur un Normunds nav pats garākais operators, kāds Normunds nezinu. Jā, es nezinu, cik viņš ir garš, bet mēs pirms tam bijām sarunājuši, ka Normunds ieliek austiņas ausī, un man mikrofons ir ieslēgts, un es vienkārši viņam varu teikt visu kaut ko, un viņš dzird mani. Un tā bija tā atslēga, kā mēs viens otru atradām un kā mēs Kristapu atradām. Un tā bija tā, es ieskrienu iekšā, tur šāmpis slīst un tu skrienu kaut kur mēģini tikt caur to burzmu. Tur ir salīduši cilvēki arī. Galvenais, ka pirms tam pārbaudu vēl tā saprotas, vai man ir, vai nav, vai ielaidīs, jā, nu pārbaudu. Tad tu skaties, no otras puses tur ir kaut kāda, laikam tur visi asistenti, treneri palīgi, tie visi tur arī čupā brīles uzvilkuši jau tur jau pilns ar vannām, ar dzērieniem. Un es tagad nevaru pat Kristapu saskatīt tajā visā barā. Tur, es domāju, nu Kristapu, kā tu Kristapu varētu neredzēt? Un es tagad esmu tur grūsta visu, un tad es ieraugu, ka Kristaps ir piespiests pie sienas šīs te iekavu veidīgās ģērbtuves tieši vidū. Un tad es saku, palīd, es atradu Kristapu, kur tu esi? Man jau ir vienvirziena komunikācija, viņš nevar neko pateikt pretī. Es saku, tā tad atceries, ka mēs stāvējām, nu tā tad bija jēga tā pirmsspēles ģērbtuves apmeklējumam. Kristapas kapīts atrodas kreisajā iekavas pusē. Jason Tatum, jeb datums, kā palīdz, viņi saka, datums nāk, es saku, ka viņam beidzies datums. Nu lūk, un labajā pusē ir Tatums kapīts. Es saku, tad iedomājies, Porziņģis kaps, Tatums kaps, iekava pa vidu tieši pie sienas ir piespies, un es to visu miķību saku viņam. Un viņš vienkārši vienā brīdī es tagad pats ar to savu kātu, ko mēs paņēmām, to makšķerkātu saucamo no COVID laika mantojums, bet noderēja arī tā, ka tu vismaz var pabāst to mikrofonu tuvāk un dzirdēt, ko Kristaps saka. Un tad bija doma tāda, ja nu mēs galīgi netiksim viņam blakus, tad pa gabalu mēģināt, bet nu, tur bija tāds roksnis, tur neko nevar dzirdēt, bet jā, beigās es ieraudzīju pēc mikrofona micītes, es atpazinu, ka divas rokas ir izstieps, viņš kā milda stāvēja tikai ar kameras, kad ir palīdz, ir atradis Kristapu, un viņi tur arī visu laiku tikai grūti. Katru ir nebaudi. Jā, nu, protams, tas ir. Pēc tam tu tikai kaut kā to aptveri, jā, kur tu biji, un cik tas bija svētīgi, tas bija tas, pēc kā bija jābrauc. Nu, tā būs vēsture, ko mēs pēc gadiem skatīsimies, protams, novēlēju, lai vēl izdodas izcīnīt šo titulu, bet NBA pirmais tituls būt klāt un staigāt līdz Kristapam. Jā, nebija varbūt patīkami visu laiku, ka tāda dēle piesauksies mēģina, bet saprot, ka tā ir vēsture. Un bet tieši runājot par vēsturi, tu esi ar viņu bijis praktiski no pirmsākumiem šajā NBA ceļā, gan uz draftu, gan draftā, gan arī Ņujorkā, pēc tam arī nu, kopumā tā saziņums ir bijis laba, bet kā bija šeit, cik daudz šī, varbūt pat personiskā pazīšanās ļāva kaut ko vairāk, jo pēc būtības nu, likās, ka tajā hierarhijā, ko tu arī noraksturoja, gan mēdī interesi ziņā, no Latvijas televīzijai šoreiz bija jāņem to, ko mums dod un ko mēs varam izlūkties, bet vai Kristaps kaut kādā mērā ar kaut ko varēja palīdzēt, protams, viņam savs fokus uz finālu, uz vispār sevi, bet viņš apzinājās to, ka tu esi un ka Reinis Ošenieks ir atbraucis. Es nezinu, vai tā. Es domāju, ka nē. Nu, tas varbūt būtu tad, ja Kristaps pateiktu tā meitenēm, kas tur raustīja visu laiku uz visu klusi. Jo viņa status teorētiski atļauts to izdarīt. Status varētu atļaut, jā. Varbūt viņa status jau palīdzēja ar to, ka mums ļāva vispār vienkārši skriet pakaļ. Varbūt tas ir tas, ko aizklausēs, mēs nezinām. Varbūt tas ir tas, ko viņi pateica, jā, nu šitos divus labi, lai viņi skrien visticamāk, jo neviens cits tā nedarīja. Pārējiem vienkārši bija jau konkrētas vietas, konkrēti spoti uz laukuma, Tātad tur būs ESPN radio, tur būs Vācijas televīzija, tur būs vai Vācijas, nezinu, kaut kā viņam tur pasniedz tos. Viņam ir vienkārši vietas, kas ir jāapmeklē, tā meitene skatās, neiet pēc plāna, ātri velk viņu uz priekšu, nekāda runāšanās ilgāk, viss mums ir jāiet. Nu, lūk, ko mēs darām? Mēs vienkārši skrienam, visu laiku viņam sekojam līdzi visur, kur viņš skrien. Bet cik tas viņa grafiks bija tik piepildīts, lai varbūt atrastu kaut kādu laiku, kur apsēstos mierīgākā ritmā, vai tur vienkārši tas apjoms bija tāds, ka... Pirmkārt, tu redzi vispār, mēs pēc tam, protams, spriedām 1000 reizes par to, kas un kā. Atkal mēs nezinām, kā tas būtu, ja es ar kāju, kas ir tur uz diedziņiem turās, izgājis cauri, pirmkārt, arī emocionāli, ko tas tev visu sezonas garumā prasīs, ko tas tev emocionāli prasīs, ko tas tev vispār, cik tev sāp vai nesāp, cik tu vispār esi sašpricēts tajā brīdī. Eiforija, ka tas vēl titulis cīnī. Eiforija tu ieliec iekšā, jā. Šampis tur viss, tur vienkārši ir tik normāli daudz, plus vēl tas, ka tev visu laiku rausta kāds. Tu jau nevar tā nostāties, nobļauties, vienkārši visu aiztriekt prom, pateikt, visu es gribu pameditēt. Tev darba dienu, mēs tā primitīvi varam teikt, tev nav beigusies. Tas ir, manuprāt, tas ir tā otra ēnas puse, ko līdz galam cilvēki pat neapzinās, ka tev ir jābūt vienmēr tīpaši smaidīgam, pieejamam, tīpaši Amerikas mēdījiem. Nu jā, nu viņš nevar vienkārši dusmīgs pateikt ar vienalga ko, bet nu, tas ir tas, ko tu pēc tam tā spriedi, nu jā, nu mēs nezinām, neviens latvietis nav izcīnījis šo titulu pirms tam, tāpēc ko mēs varam vispār spriest, kā tu justos, lielā līgā. Kā tu justos jau uzvarēt šajā lielajā līgā, pie tā vispār tās popularitātes, pie tās piediena, kas viņam bija, un pie tā, kā viņš iznāca laukumā un nospēlēja uz sāpēm. Bet jāsaka godīgi, ka viņš jau ir ieties tajā vidē, viņš šķiet ir iedrīgs tajā visā tajā lielajā šovā. Jā, viņš ļoti labi tur jūtas, un viņš māka arī visu viegli pasmaidīt, kaut ko nedzirdēt, viņš on the flow, ja tā var teikt, bet par to, pabeidzot par to mūsu klātbūtni un skriešanu pakaļ, nu, tā pēcgarša bija tāda pēc tam viss, nu, ka nekas nav izdarīts. Baigi, man pietrūkst tas, un tā. Tā, jā, viena lieta, kas varbūt prasījās no Kristapa tādā ziņā, ka kaut kāda konkrētība, vai tā meitene mums pasaka, jums ir tagad tur 5 minūtes laika intervijai, lūdzu. Un tad rēķinies ar to. Mums bija tā, ka mēs sākām interviju, Kristaps, nu, ātri uztaisam. Un tā meitene saka, ok, jā, mēs sākam runāt tajā gaitenī, un viņi saka, nē, on the go, ejam, runājiet, rakstot. Nu, tā kā ejot. Un tad, protams, mēs sējam, tad viņš to pulksteni dāvina, tad viņam pienāk vēl tur, apsveic viens, apsveic otrs, tur hei, bildi. Tā jau nav intervija, nu, viņš tur pats pa gaisiem, viņš arī pats nespēja, varbūt sakoncentrēt tās domas. Jā, un es tur uzdod vienu jautājumu, tur viņš kaut ko atbild, neatbild, nu, tur pilnīgs haoss, bardaks, visu eiforiju kopā. Nu, tad tā nav intervija. Bet varbūt tas labākais, ne? Tagad skatoties, jā, viss tas ir dzīves. Jo tu reāli iemūžināji to ikdienu, kas ir, nu, varbūt ne tādā apmērā. Nu, negluži ikdienu, bet tas ir NBA, jā, tas ir čempionu gājiens, principā, tu ej. Un pēc tam it kā mums paveicās tikai, ka mēs bijām izgājuši visu to riņķi cauri zālē, aizgājām, viņam bija preses konferences, mums paveicās, ka pirms tam preses konferences bija nedaudz ievelkusies. Un Kristaps bija strupceļā, visu viņam vairs nav nekur jāiet, visu, nu tagad varam laikam ierakstīt, tagad beidzot viņu neviens neraust, nu es nezinu, cik tur bija tās minūtes, 3 minūtes bija. Jā, nu 3 minūšu interviju, nu kas pietrūka, man liekas, forši būtu tā, stop, visa Amerika, piedodiet, protams, tas ir pilnīgi stulbi tā domāt, bet nu kas ir lielie naudas devēji, kas ir televīzijas, kas maksā milzīgas naudas, lai vispār tur atrastos, un loģiski, ka tas ir tirgus, tā ir tā spēle, tas šovs ir tur. Kāpēc, lai Kristapam būtu tagad stop jāpasaka, nē, es gribu tagad Latvijas televīziju runāt. Tur cerēt vai domāt, ka kaut kādu šīs personiskās attiecības tur jānoliek malā? Es nezinu, vai viņš tā vispār domā, viņš tā nedomā, man liekas. Nē, tāpēc saku, to nevar uzskatīt kā faktori, ar kurus ko varētu paļauties. Nu jā, es domāju, ka nē, tas ir, tu brauc ar prāmi milzīgi, un tagad šitais džeks no Latvijas, tāpēc mēs drīkstam ielikt no augšas ūdenī, vai nu kaut kādu stulbu salīdzinājumu pateicu, bet, nu, piemēram, tas nav, nu, tu esi uz tādu citu pilnīgi prāmju. Bet tas, ko mēs tā kā gaidījām, zikā, ka būtu forši, ka mazā Latvijas stop, man ir mīļa tauta, un es gribu viņiem nodot vēstījumu mierīgi, tur 10 minūtes, piemēram, latviešu valodā. Tas ir vienkārši tas, ko gaidījām mēs, bet tad saprotot, ka tu esi pilnīgi citā vidē, un tu citi noteikumi. Tā ir, nu, tu vienkārši pieņem to. Un tas, kas ir, tas jau ir īstenībā zelta vērts. Es saku, tas čempionu gājiens. Tāds nav atkal nevienam ESPN vai nevienam nav tas gājiens, ir kā viņš iedod trenerim Rolex pulksteni vai kā viņš ar šampanietu laistās vai kā viņš iet un kā tu redzi, kā viņš, nezinu, tos pašus apaus savējos atdod puisītiem. Reini, tas bijis daudzās sagaidīšanās un tos arī Latvijai vēsturiskā brīdī, kad hokejs izcīnīja bronzas medaļas pie brīvības piemērakļa, bija kopā ar līdzotējiem ar valstsvienību, bet tagad bija Bostonā čempionu parādē. Kā tu raksturotu, kas ir šis par fenomenu? Tu jau nedaudz ieskicēji šīs aizklases, bet kas tas par mērogu? Un kā vispār jūs tur iejutāties, kā tādas mazas ziltiņas, lielas ziltiņas tajā visā jūrā? Es nezinu, kas ir pasaulē mazākās ziltiņas, tagad sāk domāt, vai planktona kaut kāda maziņa. Bet nē, tiešām tas, ka tu esi svešā pilsētā, svešā vidē, bet tu redzi, ka tur iznākuši visu tā zaļā armija, tā nosaukt, un 8:30 no rīta marihuāna tiek kūpināti. Viens Džekson, es viņam pieeju blakus, es saku, tas tā normāli, vai tas tā tāpēc, ka šodien parāda? Tās ir manas brokastis. un cilvēki tiešām tur svinēja no paša rīta, un tu jau saproti, ka tas, nu, ko tas nozīmē viņiem. Nu, ka tās čempionu parādas vienalga, kura komanda no lielajām izcīna, viņiem tas ir tāds, ka tie ir tādi kā dziesmu svētki, nu, ja mēs salīdzinām ar mums, nu, tas ir, viņi saka, mums bija ilgi jāgaida no 2018. Gada, kad Patriots izcīnīja, nu, titulu, tad, nu, visu mēs tagad atkal esam zirgā, jā, Boston īpaši, nu, Celtics tikai otro reizi šajā gadsimtā izcīna. Tā ir viena diena tikai. Tā ir viena diena, jā, bet, nu, tur, es saku, tur balīte un tās emocijas un tas... Un cilvēki jūra galvenais pats par sevi, jā. Bet tu jau nejūti tā, tu cilvēki jūti, tu nejūti tik ļoti, tāpēc, ka, nu, tu jūti tādā ziņā, ka tu nevari pārvietoties normāli. Mēs sākām pie tā TD Garden, un tie cilvēki tur ir, nu, protams, viņi ir daudz, tu pacēli galvu, pakāpies kaut kur augstāk, tu redzi to visu, to vienu kvartālu ar cilvēkiem. Cik ir tālāk aiz līkumiem, kur viņi tur stāv, to jau tu redzi tikai translācijās kaut kur no helikoptera, vai, nu, tad tu redzi to lielo masu, un tā, kad tu brauc tajā parādē, tad visticamāk tu vari to īstos to sajūtu redzēt, to milzīgo cilvēku jūru. Tā, kad tu esi daļa no, tur stāvi, tu jau redzi to savus apkārt 30-50 metrus, un tur nebija tā sajūta, kas bija pēc tam tos kadrus redzot arī tur to, kā Kristaps esot savā busā, kā viņš tur redzēja vispār tās masas, kā tur tā cilvēka masa ekstāzē sāk bļaut, ka viņš paceļ roku, nu tas ir... Tas bija, man liekas, tiešām elektrizējoši skatoties to visu. Bet kas bija jūsu plāns? Jo ņemot vērā, ka jums nav iespējas būt ar Kristapu viņa šajā busiņā, jeb dagbaut, kas bija parādē. Pēc kā jūs vadījāties? Bija konkrēts punkts, kur jūs gājāt, cerējāt viņu iefilmēt, vai mēģinājāt iet secīgi, kur tiek? Nē, mums bija plāns, bija pats sākums, kur pie TD Garden, tā kā nozīmīga vieta, kur tas ir izcīnīts, sāk tur filmēt to visu pasākumu. Nu, tur mēs runājām ar vietējiem, protams, ar līdzutējiem, tur sarakstījām intervijas. Un pēc tam bija plāns vienkārši virzīties līdzi, bet tas plāns bija tāds, nu, trikī, tāpēc tu redzi to masu, tur baigi ātri nepaspēs. Tur nav kādas mēdījiem priekšrocības. Nu, nē, nu, tā bija otra lieta, ko neizdevās, diemžēl, sakārtot ar to pašu Maiklu runājot. Viņš teica, ka tev vairs nav līgai nekādas teikšanas, tas ir Bostonas pilsētas pašvaldība. Viņš saka, es mēģināšu palīdzēt jums, es mēģinu dabūt kontaktus, es arī mēģināju, bet tur neizdevās. Nu, tur, acīm redzot, arī uz to parādu ir tik liela interese. Ja mēs kaut būtu tikuši aiz norobežojumu, tikai paskriet līdz busam, tas jau būtu svētīgi arī, nu, bet, diemžēl, šāda opcija pagāja garām. Nu, es saku tā, kas pietrūka bija pēc čempionu titulu izcīnīšanas, likās, ka būtu forši kaut vai tur 10-15 minūtes mierīgi apsēsties kaut kādā klusākā vietā parunāt, bet tas, protams, nav reāli, nu, tā domājot to visu to eiforiju, kas tur bija. Nākamais bija tikt iekšā kaut vai pie Kristapa uz 5 minūtēm pabraukt līdzi vēsturisks kadrus, iemūžināt to, kā tā elektrība nāk viņam, ko viņš dod un ko viņš saņem apakaļ tieši no augšas esot parādas laikā. Un paskriet līdzi tam busam un redzēt to visu to tusiņu no tā, kur viņi tur skatās un pielūdz tos sportistus. Tā kā, jā, bet pēc tam mēs domājām, skriesim līdzi. Mums vēl bija paredzēts tiešraides pieslēgums ar dienas ziņām. Tur vispār internets bija pilnībā noklājies, tik, nu, kamēr tu stāvi kopā ar tiem cilvēkiem. Un tikai tad, kad mēs pārskrējām, ka parādi pabrauc garām, mums pabrauc buss garām, kurā Kristaps nebija, bet bija tikai uzraksts. Kristaps Porziņģis. Viņš bija acīm redzot vēl lejā vai pilnīgi pārkāries otrā pusē pāri, es nezinu. Es tikai redzēju vienu video, ka viņš tur tikai kāpa augšā, es nezinu, kurā brīdī tas bija. Nu, tā kā tieši tajā brīdī, kur mums brauc garām, viņš nemaz nebija. Un tad mēs skrējām uz citu vietu, kur mēs varētu noķert viņu, jo viss tā masa tā skrēja uzreiz, kā pabrauc garām pāris šķērsielām, saprotu, ka viņi zina jau, kur tā parāda izgriezīsies, jo cik es kartē skatījos, nu es arī biju izpētījis, ka te ir tuva vieta, kur mēs vēl varam aizskriet līdz nākamai vietai. Un tad aizskrienot turieni, tad pēkšņi parādās internets, es dzirdu ausīs, sāk parādīties dienas ziņas, un tad es nostājos vienkārši un norunāju. Tas ir redzams arī Sporta Studijas siždāk YouTube'ā, kur tu skrieni un apstājies vienā brīdī. Jā, un mēs tur skrējām uz to nākamo brīdi, un pēc tam tur jau viss jau aizgāja tā parāda uz vienu vietu, kur mēs vispār netikām vairs līdzi, un tāpēc mēs izdomājām, ka iesim tagad, nu, kāds nepiju, kurā virzienā, dienvidu virzienā, piemēram. Un tad beigās mēs sapratām, ka ir ļoti tālu tā vieta, kur viss finišēs, bet bija plāns, ka doties uz to parādas finišu vietu. Skatījāmies, protams, satiksmi bloķēta, tur nav varianta braukt ne ar takšiem, ne ar sabiedrisko transportu, bet nu vienīgais ir metro. Vai ar kājām bija 50 minūtes jāiet, tā kā es sapratu, ka baigi gars ārā un nezinu, vai mēs paspēsim, varbūt viņam būs ātrāk jau aizbraukuši tur, un tur tik daudz nezināmā, ieskrējām iekšā metro, nu tik būs, kamēr tu atrodi to, kurš no metro ir īstais, ar ko jābrauc, un tu beigās tu esi siļķis mucā, visi saspiedušies stāv metro pakustās ik pēc 5 minūtēm pa 2 metriem priekš un stāv. Es nezinu, kas tas ir pa metro, kāpēc tur tie sastrēgumi, kur izveidojās, vai bija fani sakrituši iekšā, ka nevarēja braukt uz sliedēm vai kas, es nezinu. Bet nu, ar vietējiem tur vienkārši stāvot šādā pozīcijā stundu gandrīz. Stundu metro pavadīt. Jā, nu 45 minūtes noteikti. Pēc sajūtām stundu. Nu, pēc sajūtām stundu vai jau pat 2. Un tu saproti, ka tu jau esi iestrēdzis. Tagad mums ir nākamais pieslēgums bija paredzēts ar panorāmas sporta ziņām tiešraidē arī. Stāv, tu skaties, tikai tas pulkstenis tikšķi uz priekšu, iet uz priekšu. Es saku, nu kāpsim vienkārši nākamajā ārā, nav jēgas te vispār stāvēt. Mēs kaut kur izkāpām, nezinu kur, skrējām, skatījāmies tieši vienā vietā parāda bija noslēgusies, tur viss grūži apkārt, un tur mēs arī nostājāmies, tur uztaisījām tiešraidi. Un tad sapratām, ka mēs tur esam tik ļoti iestrēguši, ka tur, nu, un tad vēlreiz tā sajūta tāda, jā, forši parādi. Sākumu bišķiņu redzējām, nu tā. Bet nu, tāda ir realitāte. Tur nevar paspēt visu. Un tur parunājot arī pēc tam mēs uzkāpām uz podesti vienu, kas tur bija sabūvēta speciāli mēdiem. Tur jau viss vācās nost, uznāca, saka, mēs te drīkstam, tā kā nostrībām. Jā, nav problēma kaut ko, zin kā. Un tad es parunāju ar televīzijām, jā, nu viņi tur ir, katram ir sava viena vieta, kur viņš ir atbraucis pilnīgi mierīgi. Tur neviens tā neskrien, viņam ir viens uzdevums. Jānofilmē šis līkums, 2 fani jānointervē. Nu, tas ir tās uzdevums šodien. Tas laikam ir mazo, nu, relatīvi salīdzinot ar Amerikas mēdīju, mazo mēdīju. Nu, mēs jau gribam paspēt visu, jā. Nu, tu nevari. Turklāt jūs esat tikai 2 tādi, tu un operators. Tev nav nedz asistenti, tev tur uz vietas esot, kas kaut ko mēģina palīdzēt, to, ko paši jūs variet, ko paši mēģināt dabūt, nu tā jau dabūja daudz. Nu jā, nu tā domājot, jā. Bet tas viens ir tas, ko tu esi pieredzis, zin kā, varētu aizbraukt tur, ātri paspēt to, šo interviju, to, vēl to, nu tur viss kaut ko esi. Tas saraksts, ko tu gribētu, ir ļoti liels, bet... Būtu interesanti uzzināt reakciju no amerikāņu mēdījiem, ja viņiem izstāstītu to tavu plānu, tavu dienas gājumu, un domāt, nu, ka jūs esat traki, nu. Kā? Jā, nu, taksistam labākais, nu, mums pāris teicieni bija, ne divi teicieni bija tāda arī, kad, zin kā, tu atnācis pēc tam viesnīcā kaut ko skaties, varēja šito, varēja to, tad es Normundam sāku, es saku, es nesūdzos, es tikai informēju. Nu, tā kā, lai, nu kā, nu tā ir realitāte, nu pieņemam, jā, nu gribās pasūdzēties tā tālāk, bet labi, es tev informēju par to, ko es gribēju, jā, un tā tālāk, bet tas jau radās īsumā pasaules kausa laikā, jo tur jau arī bija ļoti daudz ierobežojumu, mēs principā, nu, arēnā varējām filmēt tikai mix zonu. Vai treniņš, jo tas ir tās 15 minūtes, tas ir arī viss, un tad tev jādomā, kā tu radīs saturu. Un tad otrs bija, jā, kā radīt saturu, ka tev nekas nav ļauts apmēram, ja, kad nedrīkst iet tur un tur un tur. Tā ir tā realitāte, kas ir jāpieņem, un tu atrodies tur starp lielām haizivīm, kas tur ir nopelnījuši savu vietu ar lieliem naudas makiem, un kur ir reitingi, un viss tur ir pilnīgi nesamērojami. Tā kā mēs tur tādi no mazās Latvijas atbraukuši, tur pirmkārt nevar tur stādīt savus noteikumus baigos, bet tā ir realitāte. Tāpēc jau tas ir interesanti, tur skriet, mēģināt kaut ko sarunāt, tos pašus koferus tur, kaut kādā veidā, un taksists ļoti labi noraksturoja to, ka mums bija divas tādas trakās naktis, bija Dallas, ka mēs uz Dallas aizlidojām, pēc tam apakaļ uz lidostu, un tur Somu apķēruši, tur uz krēsliem tur guļ, tādas, nezinu kas, bet, un otra nakts bija pēc čempionu titulu izcīnīšanas. Jā, izcīna titulu, divi naktī es vēl varim policistu salicos, kurš man tur draudējot līdz bez manai arestēt, jo mums ir pieslēgums ar tevi bija paredzēts apmēram pēc minūtēm 7 jāslēdzās klāt, mēs esam iznākuši no TD Garden un nostājamies, un tur tie fani, tur traki sapīpējušies, tur Kairijs, tur visādos vārdos viņi sauc un negribās, ka viņi saskrien apkārt. Un tad tev sāk bļaut tur, kamerā traucēt. Viens ir tas, ka viņi būtu priecīgi, tad jā, bet ja viņi sāk lamāties, tas tomēr nebūtu baigi smuku. Un es tagad pie policistiem pieeju, saku, mēs nevaram pie jums tajā, jūs norobežojam. Viens pusaka, nē, viens pienāk no agresiju bez mazai tūlīt, viņš vilks ārā jau ierots, bet tāds jau, kas notiek, kaut ko nesaprati, tā tālāk, un es jums tā mierīgi, es saku, Klau, mums šovakar ir vēsturisks vakars, mēs esam atbraukuši no Latvijas, un mums ir pirmais NBA čempions vēsturē. Viņš saka, zini, ka viņš arī var būt pēdējais jūsu čempions, un tu man kaut ko nesaprati, prom no šejienes, es pateicu, fiks, man ir pilnīgi vienalga, no kurienes jūs esat. Saka, labi, tad mēs aizgājām aiz stūra, ieslēdzām tiešaides to... Šāda attieksme nav falcista. Nu jā, nē, tur es kaut kur savā ziņā sapratu, kāpēc daudz viet ir tāda agresīva attieksme pret policistiem. Es uz līdzenas vietas vienkārši dabūju iekšās tā, ka likās ok, un tā attieksme tāda, kurš tev skatās acīs bezmalē. Nu lūk, bet mēs aizējām aiz stūru, un tur tikmēr bariņš ar jauniešiem smēķiem marihuānu, viņš tā. Klausies, tu esi kādreiz gājis tiešraidē televīzijā, tikko uzpīpējis? Es saku, nē, bet paldies, nevēlos. Bet viņi tur tādā jautrā noskaņā. Atkal pieskrien, kamēr mums tur slēdzās vēl signāls, tikmēr tur pāris reizes pateica par Kyrie Irving kaut ko un tā tālāk. Tā kā... Un tad taksists viens par tām negulētām naktīm, pēc tam mēs atbraucām pat taisno 2 naktī mājās bija, tad samontēja ātri intervijas, tad bija 3... 4 ar kapēkām bija jābrauc uz lidostu, jau jālido uz Floridu, un tad es atceros, mēs stāstījām to trako režīmu vienam taksistam, viņš teica, vai jūs esat pilnīgi debili, vai es mīlu savu darbu. Tas mums arī noraksturo to skrējienu, bet citādāk nevar, tu netur kaut ko var saplānot, tur vienkārši, ja jūs divi tā gribat kaut ko uztaisīt, tad vienkārši jāskrien, un nav jādomā par nekādām negulētām naktīm. Tā ikdiena, un šis, manuprāt, raksturoja to daļu par... mūsu uzdevumu kā žurnālistiem, it īpaši sabiedriskā mēdījā, praktiski ne no kā pasniegt sabiedrībai ļoti vērtīgu saturu. Es teikšu, Reini, paldies par NBA stāstu. Savukārt, televīzijas skatītājiem es jums ieteiktu apmeklēt Sporta studijas YouTube kontu, jo šajā brīdī mēs sarunu ar Reini par NBA pabeidzam, bet YouTube versijā būs garāks sarunas posms arī par NHL aprunāsimies, kā tad Reinim un Normundam gāja pie Uvi Balinska Floridā. Un mēs turpinām uzreiz YouTube versijā. Stundu jau pagāja. Stundu jau ir pagājis. Tas ir tas, ko bieži vien arī sports jautā, nu ko mēs tur stundu runāsim, un tad paiet 40 minūtes, un tad tev producents ausniņā saka, nu ir jau pagājis laiks, tā kā vīri jāsāk apļoties. Papildus šim vēsturiskajam brīdim ar NBA, ar Kristapu Porziņģi un Boston Celtics, ir arī Uvis Balinskis un Floridas Panthers, kas tiecās pēc savu pirmā titulu, un latvieši, 2 latvieši šajā organizācijā. Un tāds lielais loms arī tev, esot Amerikā, ne tikai Kristaps un NBA, bet arī Uvis un NHL. Lielais loms būtu tad, ja mēs 2 vakarus pēc kārtas, tas būtu lielais loms, iedomājies, jā. NBA čempionu tituls. 24 stundu laikā sanāk. Jā, principā tur sanāktu tās 24 stundas gan jau. Rakstot tad jūsu grafiku, ir izcīnīts tituls Kristapam Bostonai, jums... Vēl jāpabeidz darbu. Mēs skrējām līdzi tātad visur Kristapam, kamēr tu tur izskrien, un tad, kad sākās ģimenes bildēšanās jau, tad... Kur jūs netikāt? Tur mūs nelaid iekšā aiz tiem aizskariem nekādi. Mamma negribēja runāt ar tēti, ierakstījām interviju, Mārtiņš atteicās no intervijas, un tad, principā, Es domāju, nu labi, te laikam arī tas viss beidzas, jo es arī parunāju ar to meiteni. Viņa saka, jā, pēc šī viss viņš iet uz ģērbtuvi un pēc tam viņi brauc tusēties un svinēt. Nu, tur nekur neviens nebrauc līdzi viss. Nu, tā pārstī ielūgums nebija. Nē, tur akreditācija neļauj. Jā, un tad mēs, jā, lēnu garu aizgājām, savācām savus mantas, un tad jau bija jāgatavojās tavam pieslēgumam ar tevi, un tad mēs pametām arēnu, un tad bija tā epizoda ar to policistu, tad mēs nostrīmojām, uztaisījām tiešai ar tevi, te gājām mājās un domājām, ai, zini kā, tu, nu, tu tajā no tāda profesionālā viedokļa skaties, viņš saka, nē, nu forši jau bija tas skrējiens, nē, forši tur tas, tur, kur mēs tikām, tas bija forši, jā, intervija vismaz ir, nu, tur tā, vismaz latviešu valodā ir intervija, nu, tas bija tā mums tā, ok, nu, tad ar to mums ir paveicies. Nu, labi, un tad aizgājām uz viesnīcu. Tad ir intervijas jāliek iekšā, nu, visu sagraizīja ātri, atsevišķi izgriez tēti, atsevišķi izgriez Kristapu, tad to čempionu gājienu. Protams, vēl ir daudz materiāla, kas ir kaut kur jāizdomā, kā to, kurus publicēt un tā tālāk, nu, vai tas būs atsevišķi raidījums, vai vienkārši tie vēsturiski kadri, ko noteikti varēs pēc ilgāka pārtraukuma atkal skatīt, un tieši mēs domājam, ka žēl, ka Sandim Ozoliņam nebija šāda blakus komanda, kas mēs cik gadus bija jāgaida līdz nākamajiem Stanley Cup ieguvējiem, ja būtu šādi kadri, ko varētu skatīt. Nu, tā kā tas vismaz ir izdarīts, ka mēs esam bijuši tur klāt, un tā kā nevienu mirkli nenožēloju to, ka arī tur bija runas, mēs paspēsim vispār kaut ko samanedžēsim, jābrauc, nav jābrauc. Nē, ir jābrauc, ir jāriskē, mēs tiešām riskējām arī bez akreditācijām, principā tur dodoties, vai tu tur tiksi, netiksi, nu, esot tur ir daudz vieglāk tikt nekā, ka pēc tam spriedelēt, ka jā, nu mēs jau tāpat netikt un tā tālāk. Nu, lūk, un tad mēs, kamēr tu samontēji tās intervijas, tad ir duša, sakrāmēja koferis un cik nu jākrāmē, uz 2 dienām mēs tikai uz Floridu taisījāmies. Tiešais reis mums bija. Jā, tiešais reis un principā jā, pēc negulētas nakts uz lidostu, un tad lidmašīnā kā iekāp tāda dankša. Es aizmigu un principā jā, un nākamais ir tā sajūta, kad ir, nē, dankš, tu nosēdies, tu atver acis tā, ok, mēs esam nolaidušies, nu viss, bez nekādas nēšanas, vienkārši tu tā kā aizmidzis esi. Un tad bija jābrauc no lidostas, bija jābrauc kaut kādas minūtes 40, 50 ar taksi, un tur kā iekāp taksī, dankš, es vispār neko neredzēju, ne no ceļa. Normūs teica, es tur turējos, ka tu jau uzreiz aizmigi, un viņš saka, es tur vienā brīdī arī visu laiku tikai mēģinu, ko skatīties pilsētu, bet nu tādā. Tāds traki jau tā sajūta. Tā kā, ja kāds taksis būtu ar ļauniem nodomiem, tad viņam būtu viegls ķēries. Nē, no Normunds it kā teica, ka viņš laikam bija tāds, mēģina sērkot viņa acīs ielicis apmēram, lai redzētu, vai brauc pēc plāna, bet no otras puses ar Uber šo lietotni tu jau tur nevar baigi. Nu, tā kā viss tur ir oficiāli, tā kā es domāju, ka tur tādā ziņā es tur uzticējos. Nē, ir dzirdēt visādi stāsts, bet, nu, protams, tas ir Amerikas tajā kolorītajā ainā, tur dažādi ir vai garajā gadījumā bijuši, protams. Nu jā, bet mēs aizbraucām pa ceļam, sazinājāmies ar, pirms kāpām taksī ar Floridas klubu pārstāvu, kas atsūtīja to treniņu halas lokāciju, bet viņi teica, ka viņš šobrīd trenējas, cikos beigs nezinu, bet mēs vienkārši nu, braucam, varbūt mēs paspējam, tu nezini, zini kā. Un tad mēs, protams, aizbraucām, treniņš jau bija beidzies, bet nu, tu kā pārā vispār nesaprotu, karsts. Saule ir acīs, nu tāds, zini, tikko pamodies, nu tāda, nu nav patīkama sajūta, un tev nāk uvis, un tev jāsaņemās, zini kā, tev jābūt frišam tā, kur mēs esam, ko mēs darām, zini kā, un tad jā, bet tur satikām uvi, tad neļāva iekšā iet jaunajā super uzbūvētajā treniņu centrā, un tur tik smuki viss, ko es tur skatījos YouTube'ā, un visi tie kadriņi, kas tur ir. Nezinu, varbūt tāpēc, ka treniņš bija beidzies, tur ir nekārtība vai kā, bet tur ļoti stingri teica, ka nē, mēs mēdīs iekšā nelaižam šodien. Jūs varat šeit tikai pie arēnas interviju ierakstīt. Jā, un ierakstījām tur, un tad forši, ka Uvis veltīja laiku par spīti tam, ka viņam ir jābūt gatavam, jebkurā brīdī, nezinu, kāds no aizsargiem pasaka, ka viņam pēkšņi ir vēdera problēmas vai kas, un viņam principā var atnākt viņš ir pirmais strīps. Nu, pirmais, otrais tur var diskutēt, bet viņš ir, nu, viņam jābūt gatavam, bet, nu, par spīti tam viņš pasaka, jā, esmu gatavs, aizbraucam uz jūru, pastaigājam, nevis, lai iet, un viņam pusdienas laika bija, viņš bija paņēmis, viņam tur ir šefpavārs treniņu centrā, viņš bija ielicis viņas bagāžas nodalījumā, pēc tam paēdīšu, tā kā mēs te ierakstīsim interviju, un tas ar domāju, tu visu notrenēji, zini kā, tagad tu vēl mūsu dēļ nēdi, mūsu dēļ neguli diendusu, kā sportisti mēdz darīt, bet staigā kartumā gar jūru, tā kā cepurno stuvim. Arī jā, nu tas, ka viņš nezina, vai viņš vakarā spēlēs vai nespēlēs, nu it kā jau viss jau izskatās, ka nespēlēs, bet nu, tev jābūt gatavam jebkurā gadījumā. Bet nu šī atmosfēra NBA un NHL, kādu var salīdzināt un varbūt kur ir labāk? Ja tā var kādos kritērijos... Atmosfēra noteikti Nacionālā basketbola asociācija. Tur nevar salīdzināt. Es, nu, varētu, ja būtu citur, es nu, kaut vai tajā pašā Edmontonā nebiju. Es pieļauju, ka bija labāka atmosfēra nekā Floridā. Kā pats Mārcis teica, pirms vairākiem gadiem bija joks, ka Floridai tikai 6 hokeja līdzutēji. Nu, tad šobrīd ar to, protams, ar visu tur otro sezonu pēc kārtas finālā, tu redzi tos līdzutējus, un viņi ir, un hāla ir pilna, bet nu, tur nav tādu to tradīciju. Jā, ok, tā žurkas met un tā, bet ar to, nu, elektrizējošo atmosfēru, ko tu sajūti Bostonā, to vispār tur nevar salīdzināt ar to. Nu, bet ir finālsērijas mērogs, jau tu minēji, ka ir gandrīz 300 vairāk mēdīju, piemēram, NBA finālsērijā, tur praktiski tur tā rinda ir diezgan gara, kā bija NHL, cik ļoti, jo ņemot vērā, cik varbūt hokejs ir daudz starptautiskāks tieši no pārstāvniecības viedokļa, tieši hokeja ziņā. Jā, tur varēja manīt arī vairāk. Tur viens čehu žurnālists pienāca klāt, iedeva savu vizītkārti, teica, ka pamanīja, nezinu, viņš izlasīja mūs, ka mēs esam no Latvijas vai kā, bet viņš tur teica, ka gatavs palīdzēt kādos jautājumos, bet nu, viens piemērs ir, piemēram, frekvences. Visādos šajos lielajos pasākumos tev ir jāatnāk savu kameru, pirms tam jāsaskaņo frekvences. Lai nepārklājas pārējām. Lai nepārklājas, jo tur ir tik normāli daudz tie mēdīji, ka jā, katrs mikrofons, katrs atsevišķā kastīte uztvērējas, nu, tur ir tik daudz arī tā, no tehnoloģiskā aspekta cilvēkiem, ko spriest un kā salikt visu to, lai visiem viss strādā. Tad NBA, tur principā viss gāja pa sviestu čiks, aizgāja, saskaņojam, saliekam, katram mums tur mikrofonu, mums atsevišķi šī tiešraides, jeb strīma iekārta, kas iet uz citu frekvenci, un tad ir parastie mikrofoni, kas iet atkal uz citu frekvenci, bezvadīgi mikrofoni. Un NHL gan bija tā, ka mēs tur tev jāatstāja savu kontakti, un tur bija, nu, tas norāda, ka NHL bija vai mazāk šo frekvenču skaits, vai vairāk mēdīju, kas ir aizsituši šīs frekvences, beigās viņi mums varēja piešķirt tikai vienu. Viņi teica, tad izdomājiet, vai jums to tiešraides kastē vai mikrofoniem. Tā kā tas varētu liecināt, ka tur iespējams tā mediju interesi varbūt bija lielāka, bet tāpēc sajūtām tāpat, man liekas, NBA bija lielāka. Vismaz arī NHL mums bija vietas, kur apsēsties tribīnēs. Šajā organizācijā ir divi latvieši, Uvis Balinskis un Mārcis Krasovskis, satura un grafiskā noformējuma menedžers. Cik daudz šis latviešu faktors varbūt Floridā jums palīdzēja? Nu, noteikti tas, ko es jau pieminēju, Mārcim, milzīgs paldies, ka viņš ir tuvu organizācijai, viņš zina katru svarīgāko cilvēku, kurš atbild par kuru segmentu. Vai arī kādam pajautāt, lai viņš vienkārši apskatās to e-pastu, dažkārt varbūt pat tas palīdz. Tieši tā. Viņš zina, jā. Viņš uzvanīja savai kolēģei, un tad arī viss izskaidroja situāciju, kur arī panāca pretī mums un piešķīrsīs šīs akreditācijas un arī vietas tribīnēs. Tā kā tur bez Mārča mums vienkārši nepamanīt, jo mēs iebirtu kastītē, kura sen jau bloķēta. Nu. Un visi pārējie centieni uzrakstīt arī mums citām organizācijas instancēm, tas, nu, viņiem ir pietiekami daudz lietu, ko darīt. Nu, kā jau Mārcis arī teica, mēs ēdām pusdienas, un viņš saka, jūs zinat, jūs saprotat, cik daudz ir tādu, kas kaut ko grib pēdējā brīdī pēkšņi saprot, ka, nezinu, vajadzētu no viņiem arī ir tur. Jā, jā, vai kas tam līdzīgs. Tā kā jā, tur tikai vienīgi šis stāsts ir paldies Mārcim. Nu. Uvja faktors turpat, man liekas, ir mazvērtīgs. Protams, tas, ka viņš ir kā spēlētājs, tas ir iemesls, kāpēc mēs tur braucam. Savu lomu komandā, bet tas, ka viņi parakstīja 2 gadu līgumu, tas jau nozīmē, ka viņi reiķinās, bet tas nākamais solis viņam pašam būs jāveic. Bet šajās 2 dienās jums skrējiens bija līdzīgs kā Bostonā? Pirmā diena jā, otrā diena nē. Pirmā diena bija tāda, ka tu nointervēji Uvi, pēc tam braucam uz viesnīcu iečakoties, un tad braucam uz arēnu, filmējam tur un cenšamies nofilmēt, cik mēs drīkstam, bet sākotnēji vispār pateica, ka mēs drīkstam tikai, nu vispār neko arēnā filmēt tu nedrīksti, un tikai ja, piemēram, izcīna titulu, tad miks zonā tur arī pa ģērbtuviem var teica piedodiet, bet ģērbtuvēs nē, tur jau viss ir aizpildīts, visi packed, kā viņi saka, ka tur nebūs varianti, arī ja izcīna titulu, tad nu, sorry, mēs jau panācām pretī. Un, ja Stanley Cups tiktu izcīnījis, tad mums nebūtu šāda gājiena vai tāda iespēja būt kopā ģērbtuvēs. Nu, tas bija skaidrs jau pirms spēles. Nu, tas, kas bija pie arēnas, tur tas tusiņš, tur saka, tās palmas, tur cilvēki ir sabraukuši ar savām mašīnām. Viņiem biļetes nav lielai daļai, kas tur ir. Viņi vienkārši ir cits televizors, milzīgo ielicis, tur grilē gaļu, dzer alu. Nāciet parunāties droši, jā, tur viens vienkārši ir pikapā iekāpis savā dzer aliņu, karogu izlicis Floridas Panthers. Un, šis tas tusiņš tāds interesants. Šis tās āršķības, kas ir uz acījūtiem, kas nav Bostonā, bet var kaut kā salīdzināt šo abu publikas pārstāvis, nezinu, Bostonu un Florida. Protams, viens ir saulēnēši tāds. Jā, ilgāk būtu laikam jāpadzīvo tur, lai saprastu gan to pilsētas atmosfēru, kāda tā ir, ka tur nav finālsērija, ka pilsēta nestaigā zaļā krāsā. Un, ja pa Bostonu un Florida atkal, man liekas, tāda vispār, tur, kā jau Uvis teica, tur neviens ar kājām nestaigā pa ielu. Tur ir karsti, un tad līdz ar to viss ir tāda pludmale. Tu paskaties kartē, un viņi ir tik normāli maldinoši, ka visi ir tādos blokos. Un liekas, te viss ir, nu, tepat, te Miami ir tepat, viss ir tepat, tāda sajūta. Bet, kad tu sāc zoomēt klāt, kad tu skaties, ka tas viens kvartāls īstenībā ir puse Rīgas, vai, nu labi, varbūt pārspīlēju nedaudz, bet jā. Un tur tie cilvēki, tu viņus tā nejūti. Tā, tikai pie pašas arēnas, kad tur brauc, tur skaties, tur jā, citi puiši paņēmuši līdz hokeja nūjas, tur vienkārši mētā bumbiņu, savā starpā spēlējas, tur tas tusiņš tāds, nu, pilnīgi labi, es arī neredzēju pie TD Garden, atkal tev tur ir pazemes stāvvietas, tev uz ielām nav kur nolikt tās mašīnas, tur ir, nu, tā grūti salīdzināt vispār, tas ir vairāk Florida, ir vairāk tāds, nezinu, mēs piņķos esam, ja, kaut kur, mēram, vai jūrmalā. Jūrmalā un Piņķi, nu, tas ir jā, kaut kur uz to pusi. Tā kā uz to pusi jau ir, bet jā, tur tev ir autostāvvietas, viss apkārt ieskaujušo arēnu, tur no visām pusēm plus cilvēki, un tur pilnīgi cits feelings tāds. Paldies, Reini, par šo vēsturisko komandējumu. Es domāju, ka daudz novērtēja, ka jums pirmkārt bija iespēja tur aizbraukt, un arī ar tavu neatlaidību arī iegūt tiešām Latvijas sportam un kopumā sabiedrībai vērtīgus un vēsturiskus kadrus, kas, es domāju, nākamajās dokumentālajās filmās tiks izmantot, un it īpaši vēl pēc 10–20 gadiem tāds atsauksies Reinis Ošenieks, Normunds Palauzis, kas bija tur. Nu, pats galvenais, mums ir NBA čempions, mums ir vēl viens Stanley Cups ieguvējs, un es domāju, ka tā ir galvenā ziņa. Tikai tāpēc mēs tur bijām, un tā kā prieks par mūsu sportistiem, kas ir top komandās pasaulē. Paldies, Reini, un tad jau noteikti, es domāju, kaut kur plānāt būs arī kāds vēl tās grandiozāks komandējums, un tad noteikti arī pēc tam pastāstīs, kā tu tur gāja. Es ceru. Es tikai par. Paldies. Reinis Ošenieks par savu īpašo komandējumu Amerikas Savienotajās valstīs, NBA un NHL. Šī bija YouTube īpašā, teiksim tā, prēmijuma epizodes Sporta Studijas aizkulisēm. Paldies, bijāt kopā ar mums, un tiekamies jau nākamajās epizodēs.